Talsu novadā aktīvi spēlē disku golfu. 2012. Gadā novadā atklāts pirmais disku golfa laukums. Tagad būs par vienu laukumu vairāk. To izveidojuši talsanieki, kuri no entuziastiem kļuvuši par profesionāliem sportistiem. Un stāsta Talsu televīzija. Anna Rieksņa pirmo reizi ar disku golfu iepazinās Austrijā, kad devusies ceļojumā ar tēti. Atgriežoties mājās, radusies ideja šo sporta veidu attīstīt arī Latvijā. 2012. Gadā tika atklāts pirmais disku golfa laukums. Anna tajā trenējas teju katru dienu un hobijs nu jau kļuvis par profesionālu nodarbi. Tā kā disku golfs Latvijā vēl nav populārāko sporta veidu sarakstā, Annai neredz sacensībās jāpiedalās vienā grupā ar vīriešiem. Tu arī ļoti redzēt savu izaugsmi un tu redzi to rezultātu, kā tu progresē, kad tu trenējies. Un man liela prieka sagādā katras sacensības, kurās es piedalos, un tas tiešām šķiet interesanti. Lai popularizētu disku golfu ne tikai Latvijā, bet arī Talsu novadā, Anna ziemas sezonā organizē treniņus jebkuram interesentam. Sestdien tiks atklāta jauna disku golfa trase Talsos, kuru izveidojuši trīs šī sporta veida entuziasti. 35 hektāru platībā šobrīd ir izvietoti 19 disku golfa grozi, bet nākotnē tie būs 21. Mums ir piekritus viena no Latvijas labākajām disku golfa metējām. Anna Rieksniņa piekritus ir trenēt bērns un pieaugušos apmācīt, tad tā kā lēnā garā kaut kā iesim uz priekšu, attīstīsim šo sporta veidu. Kā atzīst trases veidotāji, šī ir viena no retajām trasēm, kas atrodas pilsētas centrā un vienīgā ar tik izcilu reljefu. Lai gan paši disku golfu sākuši spēlēt pirms nepilna gada, sporta veids tik ļoti iepaticies, ka nolēmuši to padarīt pieejumu arī citiem, neizbraucot no pilsētas. Pozitīvas emocijas un tiešām ļoti forši tur spēlēt. Gan reljefs, gan viss trases ir izveidot ļoti patīkam spēlētājiem. Visi metieni, kas tev izdodas, tie tev paceļ garīgo un tu esi ieraucis šajā visā iekšā, tā kā negribas pat mājās. Latvijā šobrīd ir 13 vietas, kurās ir iespējams spēlēt disku golfu. Salīdzinot ar Igauniju, kur ir vairāk nekā 100 trašu, Latvijai vēl esot, kur augt. Tā atzīst gan Anna, gan jaunās Talsu trases veidotāji. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.